Zeltena melnā bitīte. Arī tā tiek dēvēta jaunie vilcieni, kuri Latvijā tika gaidīti daudzus gadus, lai nomainītu vecos laika zobus kartos vagonus. Jauno vilcienu iegādē izmantots arī Eiropas Savienības finansējums. Jaunie vilcieni mūs kaut kādā veidā ieved arī jaunā realitātē, mūsdienu prasībām atbilstoši komforta līmenis, iespēja uzlādēt mobilos telefonus vilcienā, pieejams Wi-Fi, principā tas, ko mūsdienās arī cilvēki sagaida. Pasažieru pārvadātāji cer, ka jaunie vilcieni mudinās cilvēkus pārsēsties uz sabiedrisko transportu. Ir jauns laikmets Latvijas mobilitātes sistēmā. Mēs nostiprināsim dzelzceļu kā sabiedrisko pārvadājumu mugurkaulu. Mēs attīstīsim mūsu stacijas, mēs padarīsim stacijas pieejamas, piekļūstams, mēs kombinēsim vilcienus ar citiem pārādājiem veidiem. Vilcienu pasažieris teica iemūžināt jauno vilcienu un pirmo braucienu. Šos vilcienus gaidījām ļoti, ļoti sen, jo sen gribējās. Un šodien tiešām es tā mērtiecīgi braucu uz Rīgu, lai atbraukt ar šo vilcienu uz mājām aizbraukt. Jā. Skanot aplausiem, vilcienis sāk kustību, lai dotos uz galamērķi Dubultiem. Katrs elektrovilciens sastāv no 4 vagoniem. Viena elektrovilciena garums ir 109 metri. Katrā vilcienā ir sēdvietas 436 pasažieriem un stāvvietas 454 pasažieriem. Vilcienos ir viena līmeņa iekāpšana no paaugstinātajām pasažieru platformām. Pasažieru pārvadātāji mobilajā lietotnē Vivi varēs redzēt, kuros reisos brauc jaunie vilcieni un kuros vecie. Bet pirmais reiss Rīga Dubulti Rīga ir noslēdzies. Madara Līcīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.